Esiet sveicināti, cienījamie basketbola līdzekļi. Šodien sporta centrs kom televīzijā vērosim Baltijas basketbola līgas cīņu no Valmieras, kur vietējā Valmiera Ordo tiksies ar pietiekam eksotisku komandu. Komandu no Kazahstānas Barsi. Un šobrīd ar bumbu. Šobrīd metienu izpildīja Pāvils Iļins, Kazahstānas komandas līders. Laba piespēle uz grozu apakšu un divi punkti ar sodu. Metienu nu šoreiz nedaudz neprecīzi, sabumu noveļas no stīpas. Un šeit jau otrā laukuma pusē, ko neizdara, tu izdarīsi tev. Un šeit Dakvīns Kūks. Bumas trieciens grozā no augšas, pazaudē bumu Blažiņs. Un šeit iespēja Valmieriešiem pusātrējiem uzbrukumam. Iļins, Eliksnim, 3 punktu metiens. Un tās ir precīzi pirmais metiens no spēles, precīzi Valmieriešiem. Pavels Iļins. Neprecīzs metiens viesu komandas līderim, bet pats atgūst bumu un otrajā reizē vairs nekļūdās. Un šeit par Telksni. Agresīvi. Spēlē aizsardzībā, bet Telksnim izdodas atrast savu atlikušās bumbas, tāpat arī 2,2 bloķāta metiena, bet šeit pazaudē bumu Valmierieši. Ambicios uzbrukums. Viesu komandai, nu, šoreiz nesanāca tik iespaidīgi, kā gribējās, bet katrā gadījumā rezultāts ir gūts, 2 punkti ir grozā. Tas katru atlākušajām bumbām, bet man liekas, ka Viktors atkal iet uz savu kārtējo double-double šajā sezonā. Nu, vēl viens precīzs metiens no distances. Terības sots, ja spēlētājiem ir brīvs ceļš uz grozu, tad tā ir nesportiskā piezīme. Nu, šajā gadījumā tur bija vēl kāds aizsargs, kas varēja traucēt. Pāvels Iļins. Un kārtējais punkts. Nu šeit gan drīz izdevās bumbu pārtvert Eliksnim, tomēr beigās ko vairs izdarīt. Atmeta bumbu Iļinam un Iļins dabūja mest pēdējās sekundes metienu īsti nesagatavot. Un šeit otrā pusē pašam savākt savu atlakšo bumbu un rezultātā 2 punktu grozā. Pēdējās sekundes Jāma Talmtiens. Un tās ir precīzs Edmunds Eliksnis, 3 punkti grozā. Iet uz beigām arī laiks Kazahu komandai. Liangelo un Lamelo pievienojušies Prieņu Vitautas komandai. Un šobrīd par šo te lietu runā gan Eiropas basketbolā. Bažinam bumbu tika atņemt. Mīška. Vīgs nedodas uz grozu apakšu. Metiens pēc pagrieziena. O, tas jau bija skaisti. Arī svarīgi daudz nekļūdīties. Un kā jau jaunai komandai brīžiem sanāk muļķīgas epizodes. Pret ko te šodien īsti jācīnās, jo Jevtiņēja jau iepriekš nebija spēlējis. Un šeit vēlreiz Dāvids Vīksne. Jansons. Nu jā, pie tur bumbu nevajag te sasteigt. Bumba Eliksnim, nu jāsāk kaut kas veidot. Eliksnis uz grozu apakšu metiens ar labo roku. Viktors Iļins pielabo metienu un līdz ar beigu signālu 52-58. Iļins samazina rezultātu starpību līdz 6 punktiem. Jevstiņējevam un Bažinam abiem diviem pat 10 punktiem. Un šeit 3 punktu metiens. Bumba atkal nonāk pie Kāznera un notērē uzbrukumu laiku. Tur vairs nebija laika atspēlēt atpakaļ un beigās kļūdu. Komandai šobrīd 2 punktu starpība, iespēja vai izlīdzināt rezultātu, varbūt pārņemt spēles vadību ar precīzu Talmtiņu. Skatāmies. Iļins. 2 punktu grozā, rezultāts neizšķirts. Abām komandām pa 66 punktiem. Un 2,5 minūtes. Jāspēlē līdz spēles pamatlaika noslēgumam. Un šeit 2 punkti ar sodu. 2 punkti ar sodu. Vīgsne. 3 punkti metiens. Nedaudz pa īsu. Bumba Kaufmanim. Jāma Talmtiens. Un tas ir precīzs. Jānis Kaufmans samazina starpību līdz minimumam. Līdz ar to vēl būs iespēja
Viktors Iļins savāds bumbu un noteikumu pārkāpums pret Iļinu. Nerva arī savā ziņā dara savu. Otrais soda metiens ir precīzs. Tagad samainās apkaļ pie saviem sēdzamajiem. Pāvels Iļins nav precīzs bumbu kukam. Tur nepaspēja izmest un būs pagarinājums. Būs pagarinājums šajā spēlē. Palicis pret Taylor, piespēlē Iļinam no stūra. Elksnis pamāna, ka metīs tāmķien, pēc tam izmanta pretinieku. Un tagad groz apšā. Pilnīgi pazaudē. Līdz ar to nepiesakts palikt Kazahstānas komandas basketbolists. Un šeit divi punkti ar sodu! Jānis Kaufmanis! Valmierai redzam šo te uzbrukumu. Tur īpaši liela saskara nebija, bet Kaufmanim precīzs sodu metiens, plus 3 atkal Valmierai. Kaufmanim jāsaņem piespēle. Nu, neatrodas īsti piespēles ceļš. Švakāk nekā parasti. Bet šeit izšķirošā brīdī. Arī otrais soda metiens ir precīzs, met garām, pats īstīja neliek šo bumbu, traks tālmetiens, nav precīzs, bumbu pie Elkšņa. Un tā ir uzvara, dārgie skatītāji. Valmiera Ordo dramatiskā ciņā ar 88-85 tiek pie uzvaras pār Kazahstānas komandu Barsi.